Vāters, mani jau brīdināja, ka veidojot semu var nākties darīt visdažādākās lietas, arī tādas, ko tu nekad dzīvē pirms tam neesi darījis. Tad nu lūk, es esmu šeit un šodien testēšu bungas. Gatava? Jā. Kāpēc jūs izvēlējāties spēlēt tieši bungas? Jau no bērnības bija tāds sapnis. Spēlēt grupā un spēlēt tieši bungas, jo tas ir kaut kas agrāk likās meitenē neraksturīgi. Tagad jau tas ir, kā redzams, bieži sastopams. Es izvēlējos bungas dēļ iemesli, ka es vēlējos izlikt kaut kur savas emocijas. un tas arī, man liekas, bija tāds īstais veids, kā to izdarīt. Ievēroju, kad klausoties dziesmas, dzirdu tikai to ritmu apakšā, kas skan, un tad sapratu, ka gribas laikam arī iemācīties. Kā parasti nosaka, kuras ir vadošās bungas un kur tad ir tie sekotāji, kas pēc tam pievienojas? Katram ir atbildīga partija un tāpēc mēs esam grupa un kā saka Andžejs, ja viens nolaiž lažu, tad reiz viss neskan tā kā. Cik kopā jūs esat bungu skolā? Bungu skolā darbojas šobrīd vairāk par 30 jauniešu. Dažādi vecumi sākot no 3 līdz Es domāju, ka sākumā likās, ka līdz 35 gadu vecumam, bet es atcerējos, ka pie manī mācās viens taksists ģima, un viņam ir 42. Varbūt kādam ir kāds interesants ieradums, kā jūs trenējaties? Iesildoties pirms koncerta, pirmajā koncertā, mēs iesildījāmies uz kājām. Varēja pēc tam nākamajā dienā redzēt, kad ir zilma uz kājām bišķī. Mājās parasti sanāk uz krēsliem. Es krēslus kastas kārtoju agrāk. Daudz ko, ļoti improvizēju. Pēdējā reize, kad es mēģināju, bija tā, kas visu aizmeķi un nekas nesanāca. Nevar sakārtot tā, ka viss ir līdzeni un rokas neiet šķībi un ļoti traki. Kur tad jūs visi var redzēt kopā uzstājumies? Mums būs 4. Koncerts jau šo svētdienu, kas ir 4. Martā, Artelī 6. Un tur uzstāsies visi šie brīnišķīgie jaunieši. Un ar viņiem kopā uzstāsies profesionāli mūziķi. Un, arī pazīstami dziedātāji un DJ un tādā garā. Un tas būs reāli riktīgs koncerts tā kā īstajām grupām. Tā koncerta mērķis ir radīt jauniešos sajūtu, lai viņi uzzina, kā tas ir. Ja viņi turpinās spēlēt bungas cītīgi, tā būs viņa ikdiena. Un tā būs reālā skatuves, kuras viņi spēlēs. Kāds tad Andžejs ir kā skolotājs? Labs skolotājs, jā. Ar viņu vienmēr viņu var aprunāties un arī ne par bungām. Un, jā, vienmēr prieks dzirdēt viņu viedokli par visu un jā, labi māca. Kāds ir tas sapnis, mērķis, vīzijas, ko jūs visi ejat? Sapnis man ir spēlēt labāk Pandžei. Pirmkārt gribējās grupā spēlēt, bet nu, ar to arī nav tik vienkārši. Bet sapnis noteikti ir spēlēt kādam ļoti labam māksliniekam piespēlēt bungas un izbraukāt tur vēl pasauli. Es šodien pamēģināju kaut ko tādu, ko es vēl nekad dzīvē nebiju darījusi. Tās bija bungas un ticiet man baigi forši. Pamēģiniet arī jūs!